Re, viss ēters ir te! Lai gan jau tagad ar Covid saslimušo skaits ir liels, Latvijas reģionālās slimnīcas gatavojas omikrona pīķa brīdim ap februāru vidu, kā prognozē epidemiologi. Slimo arī mediķi, bet, kā norāda vairākās slimnīcās, situācija pašlaik nav kritiska. Darbinieku trūkums nav katastrofāls, tomēr ir jābūt gataviem arī sliktākam scenārijam. Latvijas reģionālajās slimnīcās ir atšķirīgs ar Covidu inficēto mediķu skaits, bet tas nav vienīgais iemesls, kāpēc medicīnas iestādes nav pilnā darbinieku sastāvā. Hroniskas slimības un slima bērnu kopšanas atvaļinājums arī ietekmē medicīnas darbinieku skaitu slimnīcās. Šobrīd situācija vēl nav dramatiska, bet medicīnas iestādēs gatavojas grūtākam brīdim. Nu, rezervu speciālisti noteikti nav reģionos, nu, tur jau... Tāpēc, ja tā tendence ir tik satraucoša, ka tas skaits lēnām, bet nedaudz pieaug. Uz doto mirkli mēs varam sniegt visus medicīniskos pakalpojumus, bet nu, pieaugot nu, inficētā un karantīnā esošu darbinieku skaitam, loģiski, ka tie var pienākt mirklis, ka plānot pakalpojumu tiks ierobežot. Kurzemē inficēto medpersonāla skaits pagaidām nav liels. Liepājas reģionālajā slimnīcā ar Covid šobrīd slimo 14 personas, bet vēl 11 ir kontaktpersonas. Kā pozitīvu iezīmi slimnīcas vadītājs min, ka neviens no darbiniekiem nav inficējies savā darba vietā. Lielākais medicīnas personāla trūkums starp RTV aptaujātajām slimnīcām ir Daugavpilī. Reģionālajā slimnīcā ikdienā vidē strādā ap 300 darbiniekiem, savukārt kopējais medicīnas personāla skaits ir virs 1000. Janvāra sākumā slimnīcā ar Covidu bija sasirguši 14 darbinieki, šobrīd tie ir 56. Tas ir tikai tie darbinieki, par kuriem mēs runājam, kas atrodas ārpus procesa un ir izolēti inficēšanas dēļ. Jā, bet mēs arī nerunājam par tiem darbiniekiem, kas atrodas slimības lāpām aprūpēt saslimušos bērnus, jo tagad ir ļoti intensīvi tas vīrus izplatās bērnu vidu. Ja, un aizvien biežāk mūsu jaunie speciālisti ņem slimības lāpas, lai viņus aprūpētu. Vēl viens iemesls, kas atur personāla nodošanās uz darbu, ir hroniskas slimības un pārslodze, jeb izdegšanas sindroms. Slimnīcā bija nodrošināts rezerves personāls, bet arī šīs rezerves ir izsmeltas. Daudzām medicīnas personām tagad jāstrādā virsstundas. Savukārt Jelgavas pilsētas slimnīcā no kopējā 450 medicīnas personāla skaita inficējušies 23 darbinieki. Pašreiz situācija ir apmierinoša, stāsta medicīnas iestādes galvenā ārste, bet viss var mainīties. Rezervi jau nav, nu, miera laikos jau trūkst ārstu un vismed personāli, ja? Tā kā šajos laikos ir tā, nu tie, kas, tā kā jau tas bija pirmajā vilnī, ja? Vai otrajā vilnī, kā mēs viņu tur nosaucam, ja? Strādā tie, kas ir veseli. Pensionāri jau tikpat kā ko varētu paaicināt darbā nav, tādā jau pensionāri tāpat līdz pēdējiem. Nu, ja rezidenti kādi, bet rezidenti tie jau arī ir paslimi. Vismazāk saslimušo mediķu šobrīd ir Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā. Slimnīcas vadītājs RTV atzīst, ka salīdzinot ar situāciju Rīgas slimnīcās, Ventspilī apstākļi pašreiz ir stabili. Piemēram, decembrī slimnīcā nebija neviens ar Covid inficēts darbinieks. Mainīt šī te kārtība attiecībā uz, piemēram, kritiskā infrastruktūras uzņēmiem, kuras ir arī slimnīcas, un, piemēram, darbinieks, ja viņš ir kontaktpersona, viņš drīkst turpināt strādāt, ja nav simptomi, nu, testējoties un respirātoru valkājot, un tāpatās arī cilvēks, viņš ir pozitīvs, viņš var daudz ātrāk atgriezties darbā. Savukārt aizvadītajā diennaktī Latvijas slimnīcās audzis Covid pacientu skaits no 760 līdz 799. No stacionātajiem pacientiem 717 ir ar vidēji smagu slimības gaitu, bet 82 pacientiem ir smaga. Lotārs Zariņš, RTV.